Veselīga dzīvesveida piekritējiem šodien visi ceļi ved uz balviem šeit, līdztekus lauku labumu tirdziņam, arī skrējiens apkārt gleznainajam Balvu ezeram. Dota iespēja jebkuram iedzīvotājam piedalīties, atnākt un apliecināt sevi, kā arī iegūt sev gan fizisko sagatavotību, gan arī uzlabot savu veselību. Katrā vecuma grupā būs medaļas, būs pārsteiguma balvas. Daudzus gadus iepriekš šī ir bijusi tradīcija gandrīz katru gadu skriet apkārt ezeram, varbūt tas ir bijis pavasarī, bet mēs šogad izvēlējāmies rudeni, zeltaino rudeni, un lai var nonākt arī pie zelta medaļām. Aplausi dalībniekiem distancē! Skrējienā un nojošanā kopumā piedalījās vairāk nekā 50 dalībnieki. Absolūtais līderis starp skrējējiem – Jēkabpilietis Renārs Vasiļjevs. Pirmā reize skrēja balvas. Likās, ka 21, trasa tāda viegla, tikai bišķi tādi kalniņi dažās vietās, bet tie jau nav. Tālāk mēs redzēsim, vienu bieži, tāpēc nelikās nekas tāds grūts. Trenējos, trasa ir laba. Gandarījums ir šodien pamatīgs, jā? Jā, šodien gandarījums pamatīgs. Savukārt starp meitenēm uzvaras Lauri 10 km skrējienā Jolantai Pencē no Lejas ciema. Es trenējos slēpošanā, tas man dod to pusi skriešanai. Kāda ir sajūta būt līderim? Ļoti laba. Man ļoti patika šī trasa, jo bija diezgan līdzena. Tas tā kā vieglāk, vai ne? Jā. To uzsverteju visi uzrunātie, līdztekus priecājoties par gleznaino ainavu trasē. Līdzenums ir līdzenums. Skrien un skrien. Nav jau tā kā kalnos. Kalnā augšā lejā, tur pavisam citas lods, cits skrējums. Kad skrien, tad redz to, kas apkārt, vai tikai uz mērķi? Nē, protams, kas dabu var vērot un viss normāli, kas uzņemt enerģiju, lai tālāk var skrien. Es paskrienu nedēļā reizes četras apmēram. Savam priekam? Nu, īsti nē, līdz pandēmijai piedalījos skrien Latvijā savā vecuma grupā. Es parasti trīniekā biju. Kamēr dalībniekiem gandarījums par paveikto, organizatori jau plāno nākamo sportisko pasākumu. Spēka dienas četros posmos balvu novada bijušajos novadu centros Rugājos, Baltinavā, Viļakā un Balvos. Un būs trīs dažādi spēka vingrinājumi, kuri īpaši grūti nav. Savukārt piekt un pārdot gribētājiem, protams, vislielākā interese par tirdziņā notiekošo. Kas tirdziņā labs, ko sapirkāt? Visu, ko vajag saimniecībā. Ja nevajag, tad nepārku, ja vajag, tad pārku. Bet cik svarīgi, ka ir šāds tirgus balvos? Ļoti svarīgi, ļoti svarīgi. Ja tu jau pavasarī izdomā, un pavasarī izdomā, ko tev vajag nopirkt, tā kā nākamam gadam rudenī var sapirkt. Tirgus ir super, un tāda tirga ir vajadzīgs vairāk. Tādēļ, ka ir iespēja gan iepirkties, jo mēs nevis audzējam mājas savus labumus, tad ir super. Es atradu to, ko es gribēju. Piemēram, medu es gribēju nopirkt. Nāk ziema un rudens, un nu, jāsagatavojas. Ja, nu kas? Mūsu ikdiena tāda ir reizēm paskarba, nu tā kā jau ir medu saldākai dzīvē. Dažādi rokdarbi, amatnieku darinājumi, dabas veltes un stādu tirgus. Viss, ko sirds kāro, vairāk nekā 60 tirgotāju stendos. Esam atbraukuši, lai bolvus patiergojot tīšu savu pošu grauzdāto kūpu kopiju. Bolvi mums uz pošu teidza, pupiņas. Pupiņas, visiem vajag pupiņas. Mēs sazagatavojam, ka parasti vairāk iz molto kopiju, bet bolvi ir moloči. Nav slinki, pošiem maļi kopiju, tā kā viss ir kārtībā. Tirdziņi ir ļoti svarīgi, jo sevi iepazīstināt, lai cilvēki zin, kad mēs esam, ko mēs darām. Ja? Kaut gan es pati arī dzīvoju šeit pat pilsētā, bet ļoti svarīgi, jo tirdziņā cilvēks ierauga, ko tu nodarbojies. Jo es ne tikai šādus ražoju, es vēl esmu arī tirdniece. Istenībā tas paliek ar katru gadu ļoti, ļoti populārs, jo nu, man, piemēram, kā ražotam ļoti liela sajūta tas, ka mēs atgriežamies atpakaļ pie dabas. Līdztekus priekam par iespēju nopirkt un pārdot, balvēnieši jo īpaši novērtē iespēju satikties. To, ko es tagad ražoju, tas ir tāds manu priekam savam un, kā saka, vai ne, lai izietu cilvēkus un redzētu kaut ko vairāk tikai ne mājas vienas. Un tirgus ir tā vieta, kur cilvēki satiekas un kaut ko arī nopērk. Un te ir arī māja nu, ražotāji, kas ir lauksaimnieki savējie. Nevis kaut kur ievestā prece, bet nu, savējie. Tie ir vietējie ražotāji un tā ir iespēja viņiem parādīt savu preci, notirgot, satikt savu pircēju, notestēt, vai šis produkts ir interesants pircējiem vai ir vērts turpināt tādu ražot, un jā, tā tirdziņa sinerģija, man liekas, starp
pircēju, pārdevēju un savstarpēju tirgotāju satikšanās. Nu, man liekas, tas ir tāda nu, brīnišķīga atmosfēra, kurā rodas daudz radošu ideju un citas biznesa iespējas arī. Līdztekus organizatoriskajiem darbiem Mārīte atzīst, ka arī pati atradusi tirdziņāko savam priekam. Man vienkārši iepatikās šis brīnišķīgais gaisīgais uzraksts. Ar putniem dzīvot jautrāk. Mēs taču zinām, ka vajag mazliet vieglāku skatu uz dzīvi mūsdienās. Lai radošums nepazūd. Jāpiebilst, ka uzņēmējiem un biznesa ideja autoriem viņi atgādina par iespēju konsultēties un sadarboties ar Ziemeļlatgales biznesa un tūrisma centru. Sandra Zariņelvis, Sāzers, RTV.